Cienījamie skatītāji, jūs neuztraucaties, jūs varat mierīgi aiziet pēc tam, kad tā nostartēkās mūsu pārtraukums būs muzikāli priekšnesuma veikalā, var ieiet, var apskatīties tam apakaļ. Mēs būs ļoti ilgi, ticēt man. Kas vēl jums šovakar ir svētku programmā? Nē, to ir skaidrs, pa šito ir man skaidrs, bet vēl kaut kāds muzikāls priekšnesums. Teātris, vēl. Letiens ar izpletni. Letiens bez izpletni. Priekš tevis pasākums Bēbīšu svētki. Bēbīšu svētki? Vienos jau sākās, tu bišķi kavē. Ok. Vakar es varu nomainīt, ko es domāju. Kas vēl ir programmā? Priekš manis līdzi. Teatralizēts uzdevums pie novada domes, lielais svētku gājiens. Tas jau brīdēs. Tikai 8 vakarā. 8 vakarā būs svētku gājiens, domas, kuriem viņi ies? Viņi ies no domes uz tradīciju laukumu. Oi, viņi nāks te garā, mēs visu redzēsim. Tam svētku lielu koncertu. Domi tur, ja? Mēs izteiksim tur barierīgi, priekšā viņiem būs jāpagriežās un tā uztaisīs, ir normāli. Tur remontētā Līvānos būs zins. Es? Nu nav tālu, cik tā pļavīts te ir, no? Ap stūri. Atkal aiz. Ai, man pareizi, es aizmies, man bija jānodot sveicienu Līvāniem no jūsu goda pilsoņa. Gunta Enzeļa. Es viņu satīku, viņš arī Līvānies. Reku viens cilvēks atpazīt viņā tikai. Pārējais teikt, te visi ir ārzemnieki, te visi nav. Taču te viens Līvānies nav. Iedomājies, nepazīst goda pilsoņas. Super. Goda pilsoņas. Jā! Āris Korīts, Gulbenē, dod virsū! Dod virsū, jā! Pareizi. Ļoti labi, reka. Antis gan teica, kur tās noskapītas, noturēs viņu, baigi tur. Baigi.